Labrīt, labrīt, cienījamie televīzijas skatītāji, šī rīta pārraide Kristus uzvaras gājienā kopā ar jums. Es, Artūrs Rižiš Čonoks, un ir patiesi prieks šo dienu iesākt kopā ar jums un kopā ar debesu Tēvu. Dievs ir uzticams, un paldies Dievam par viņa žēlstību, ko mēs varam ik rītu piedzīvot, un arī šajā rītā piedzīvot to, ka Dievs atjauno savu žēlistību. Sveiciens jums visiem, kas jūs skatieties YouTube kanālā un Facebookā. Ja jūs neesat abonējuši mūsu kanālu YouTubeā, abonējiet un ticu, ka arī turpmākie raidījumi un pārraides jums būs par svētību jūsu ticības dzīvē un jūsu attiecībās ar Dievu. Vēlos lasīt no Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļas un 15. Pantu. Ļoti svarīgi vārdi. Jēzus Kristus, viņš saka, es nelūdzu, lai tu viņus paņemtu no pasaules, bet lai tu viņus pasargātu no ļauna. Lai tu viņus pasargātu no ļauna. Amen. Mīļa, ir kāda cita rakstuvieta, ko mēs lasām rakstos, ka ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Un mēs zinām, ka tas nāk no pasaules. No Dieva nekas ļauns un slikts nevar nākt. Viss, ko Dievs ir radījis un devis, ir labs. Viss, kas ir no Dieva, ir derīgs. Bet viss, kas nāk no pasaules, acukārība, mieskārība, dzīves lepnība, tas nāk no pasaules, nevis no debesu Tēva. Jēzus, viņš saka, es nelūdzu, lai tu viņus paņemtu no pasaules. Mīļie, mums nav jāaiziet no šīs pasaules. Citādāk mēs nevaram sludināt evaņģēliju un mēs nevaram mantot cilvēkus Kristumu. Bet viņš saka, es lūdzu, lai tu viņus pasargātu no ļauna. Un mums ir jāņem vērā, mīļie brāļi, mās, ka mēs dzīvojam grēcīgā samaitātā vidē starp cilvēkiem, kuri ir bezdievīgi, grēcīgi, pretestīgi Dieva evaņģēlijam. Bet neatkarīgi no tā, mums nevajadzētu bēgt prom. Un mums vēl jau vairāk, ka Jēzus, viņš saka, es nelūdzu, lai tu viņus paņem prom no pasaules. Mums ir jābūt šajā pasaulē. Mums ir Jānas gaisma. Mums ir Jānas liecība. Mums ir jābūt tādiem, kas prezentē Kristu savās dzīvēs, tur, kur mēs esam. Bet tajā pašā laikā ir svarīgi, ka mēs nepazaudējam pamatu, savu ticības pamatu. Kad mēs neļaujam pasaulē ļaunajam ienākt mūsu dzīvēs un nozakt tās vērtības, tās pamatvērtības, kuras Dievs ir būvējis līdz mūsu sirdīs, ka mēs nesākām peldēt līdz šai pasaulē. Nepavēlt, mēs lasām netopiet šai pasaulē līdzīgi. Tāpēc, ka tad, kad mēs kļūsim līdzīgi, mēs dziedāsim līdz. Mēs darīsim to, ko dara pasauli. Kad Dievs izveda savu tautu no Ēģiptes zemes, viņš brīdināja, viņš teica, nesaejieties ar citām tautām. Neņemiet šo citu tautu dzīvesveidu, paražas, likumus un tā tālāk un tā tālāk. Mēs zinām, ka Izraela tauta nepaklausīja. Nāca laiks, ka viņi saradojās ar citām tautām. Un viņi pielūdza elkus, viņi atkrita no Dieva. Redziet, tas ļaunums nāk no pasaules. Un es vēlreiz atkārtoju, ka nav jautājums par to, vai mums izolēties tā, ka mēs ielienām alā vai sēžam klosteros. Par to nav runa. Mums nevajag šādā veidā izolēties. Mums vajag novilkt garīgi šīs robežas, šīs līnijas, šīs sarkanās līnijas, kuras mēs nepārkāpjam savā dzīvē. Nevis bailēs, bet tāpēc, ka mēs mīlam savu Dievu. Tāpēc, ka mēs zinām, ka viņš mūs ir atpircis no grēka. Viņš mūs ir pārcēlis no tumsas gaismā un no nāves dzīvībā. Un tas ir tāpēc, ka viņš mūs ir darījis par saviem bērniem. Mēs gribam dzīvot Dieva godam, Dieva slavai, esot nevis tumsas bērni, bet gaismas bērni. Amen. Lai Dievs palīdz tev, un lai Dievs palīdz man, mums ikvienam, ka mēs staigājam tā, kā Jēzus ir lūdz, ka mēs tiekam pasargāt no šīs ļaunās pasaules, no grēka viltības, un paliekam
viņa patiesībā. Debesu Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā par taviem bērniem, kur šoreiz ir uzsākuši šo dienu. Es lūdzu, Dievs, lai kur viņi arī dotos savām darba vietām, Dievs, dažādās vietās, ir dažādas vides, kur mēs esam. Es lūdzu, Dievs, pasargā viņus no ļauna, pasargā viņus sirds, Dievs, ka viņi, Dievs, saglabā to tīro, patieso Dievu vārdu savā sirdīs un savās dzīvēs, un ka viņi ar to var dalīties, ka viņi var būt kā liecinieki, kā gaisma, kā dzīva liecība tur, kur viņi atrodas. Es lūdzu, ka tu svētī viņu ceļus, ka tu svētī viņu gaitas un ka tavu varanā un visu spēcīgā roka viņus pavada visā šajā dienā. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mīļie, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, tiksimies jau kādā citā reizē. Visu labu!